Iespējams, ka ar iepriekšējo apskatu sviest kino bija iebraucis pārāk dziļi filozofēšanā un veltīja pārāk maz pašu darbu apskatam. Lai notiek, šī kļūda tiks labota un Ziemeļmeitas tiks rūpīgi analizētas visa šī video garumā. Tātad šodien uz sekcijas galdiņa guļas Kārļa Skalbes pasaka, kā es braucu Ziemeļmeitas lūkoties. Skalbes pasaka, kā es braucu Ziemeļmeitas lūkoties, ir īpašs romantismu literatūras virziena darbs. Ja literatūru salīdzinātu ar puišiem randiņā un pieņemt, ka neromantisks darbs būtu lietišķs un vienkāršs džeks, kurš daudz neceremonējas, ir idejas romantiskais darbs uzdāvināt puķes, aizvest paskatīties saulrietu, tad Ziemeļmeita darbs ne tikai radīt saulrietu, bet arī visu laiku audīt sapņēni skatoties tālē, koncentrunātu dzējā, un randiņa beigās, kad pienāca laiks loģiskam tā noslēgumam, tas uzdāvināt meitenei savu sirdi pārstādīšanai. Skalbes darbs ir tik tēlēns un izteiksmes līdzekļiem bagāts, ka ja par katru izlasīto epitetu sviest kino saņemt vienu latu, tas ātri vien varētu atļauties nolagot visas pasaules dārgākās prostitūtes, lai sarīkot kartupeļvākšanas talku. Pasakas galvenais varons ir jauns brašulis, kuram padzirdot par tālu teiksmainu zemi, kurā mīt nekādas tur ziemeļmeitas, kas vīst ar vainagus, pielīst pilna sirds kā vīnu mučele, un viņš meta savā kuģī, lai nodotos nelielam vīņu vilku genocīdam un realizētu savus sapņus. Diemžēl tā vietā viņš nonāk Minglas ieskautā pelēcīgā zemē, kur ir tik pārticīga un taukaina, ka tāda varētu izskatīties Latvija, ja kalvīšu solītie traknie gadi būtu īsti un nevis 7, bet 152. Brašuli uzņem kopienā tās apaļie iedzīvotāji un lēnām sāk viņu uzbarot, un ar viņu mēģina salaist vietējā daļļau vārdā Vabulīte, taču ne īpaši veiksmīgi. Diemžēl Miglas zemi tik ļoti raksturo stagnāciju un mietpilsonismus, ka romantiskais protagonists ātri vien sāk smakt tajā. Un, protams, ciest. Tāpēc viņš sāk trakot un uzvesties nekārtīgi, kas novad pie tā, ka viņa iemet cietumā. Sapnī pie viņa atnāk ziemeļmeita sniegdam viņam iedvesmu. Un, kad varona padzen no zemes, viņš atstāja tiem cerību vainagu un pats priek pilns dodas tālāk pasaulē. Darbs beidzis. Bet mums paliek divas vērtīgas mācības. Resni cilvēki nav cool un nevajag ļaut mietpilsonībai apspiest mūsu brašo garu!